Re! Viss ēters ir te! Zvaigznes ceļš – tāds nosaukums dots koncertam, kas veltīts pērn mūžībā aizgājušā ilgadīgā grupas Opus Pro solista Aleksa piemiņai. Jā, koncerts plānots 6. Augustā Lielvārdes parkā. Tas ir blakus vēsturiskajām pilsdrupām Daugavas krastā, bet par to, kas izskanēs koncertā un arī par to, kā mūsu atmiņās joprojām skan jaudīgā Aleksa balss. Par to mēs runāsim šorīt ar viņu meitu, ar Aju Andrejevu un arī ar Kariju Zariņu, cīņu biedru, tā var teikt. Labrīt visiem un labrīt. Arī divi ģitāru vīri pievienojas Kaspars Ansons un Jānis Kalniņš. Kas Jā. Piedalīsies vēl. Arī. Labrīt. Ikvienam noteikti ir savas atmiņas, sajūtas, domas un emocijas, jo projām pavisam noteikti, kas pašlaik, vai tā organizācija jau par koncertu domājot, vai tomēr tas, tas smeldzīgais emocionālais neizbēgam arī visu laiku fonā ir arī jau pat par praktisku piemiņas koncertu rīkošanu. Jā, tas fons, viņš tas noteikti ir klātesošs visu laiku un ja līdz koncerta tādai aktīvi, kamēr nebija tāda aktīvā gatavošanās koncertam, tad tās sajūtas varēja tā kā palikt maliņā, ja, bet šobrīd viņām ir jāieskatās tieši acīs un Aleks īstenībā tik klātesošs, viņš man liekas, ka nav vēl nekad bijis, man, kopš dienas, kad viņš aizgāja. Un es to uztveru kā tādu savu veidu transformāciju. Un vēl vienu atvadīšanos, jo tas jau nav tā, ka mēs vienā dienā tas notiek, mēs atvedamies un tad mēs ejam tālāk. Tas tā, diemžēl, nav. Un šis ir tāds ļoti emocionāls un es domāju, ka arī ļoti svētīgs posms. Vismaz, ja es runāju par savu iekšējo pasauli, kaut kā tā. Bet vietas izvēle koncertam arī savijas kaut kā? Jā, absolūti. Mēs esam vietas izvēle, šīs konkrētās vietas izvēle ir tamdēļ, kad pirmkārt tur es pavadīju visu savu bērnību, tur mēs dzīvojām ar ģimeni, konkrēti pie šī parka. Lielvārdē? Es to saucu par Lāčplēšu parku, tāpēc, ka tas ir Lāčplēsī, bet oficiālais nosaukums ir Lielvārdes parks. Tā kā jā, nesajauciet, tas nav Spīdā, nav Spīdoles saliņa Lielvārdes parkā, kas ir... Bet tas ir otrs parks, kas ir Lielvārdes galā teiksmainais parks, kur mēs, īsāk sakot, mēs tur uzaugām, tās ir manas bērnības takas, un tēvam vienmēr bija sapnis, ka tur beidzot, ka tur varētu kaut kas notikt, jo šī vieta ir ārkārtīgi, ārkārtīgi skaista, un viņam vienmēr bija tāda ceme, ka tur nekas nenotiek. Tā kā, tāpēc arī viņam šobrīd noteikti būs prieks un gandarījums. Jā, es domāju, ka noteikti viņam būs prieks un gandarījums, jo... Man arī liels prieks, ka šo vietu iepazīs. Es domāju, ka liela daļa cilvēku zin šo vietu un ir tur bijuši, bet ļoti daudz cilvēku iepazīs no jauna ārkārtīgi skaistu vietu, kur doties un būt dabā. Jā. Arī uz skatuves neviens vien koncerts ir nodragāts kopā. Nu, es domāju, tā emocionālā dzīsla arī vibrē joprojām. Nu, jā. Nu, Aleks Šauri jau vienalga mani katru dienu mēģinājuma telpā, kur es strādāju. Tā kā, un viņi arī būs tur visu laiku. Jā. Tā kā, jā, es gaidu šo koncertu, jo paredzu, ka būs ļoti interesants, kas viņam ļoti patiktu. Viņam arī patika, ka citas grupas aranžē kaut kā savādāk. Un, ka tās dziesmas izskan kaut ko, viņš saka, o, reku, tur forši, jā, vai tur tā. Un šī gadījumā visas grupas... kas piedalīsies, pa savam visu to darīs. Jā. Reku viens piemērs. Jā. Jā, par programmu starp citu runājot. Kā jūs to veidojāt? Jo vienmēr jau ir jāizvēlas, vai ne? Ko tad? Jā. Nu, bija skaidrs, ka šajā programmā noteikti ir tiks iekļaut lielākie hiti un arī varbūt kāda sen aizmirsta dziesma. Un, izskanēs tās dziesmas, kuras Aleks ir dziedājis. Tas, sāksim ar to, ka jā, programma ir tikai no Alekša dziedātajām dziesmām. Un kad šajā programmā ir koncertā ir jābūt, protams, viņu doma biedriem un cīņu biedriem, bet arī, kā es tagad šorīt no rīta sapratu, tā vidējai paaudzei vēl un jaunajai paaudzei. Tā kā es sev pieskaitu jau pie vidējās. Iedod, Hari. Un jaunajai paaudzei, jā, ka ļoti daudzi no mums, gan, es domāju, Jānis, gan Kaspars, gan grupa Laikas, un es zinu, Arnis Račīnskis, arī Dagamba, Valters Pūce, ir iedvesmojušies kaut kad jaunībā no Opus Pro, no dziesmām, no Alekša balss. Un viņi interpretēs šīs te dziesmas
pa savam, un tas būs ļoti interesanti un jaudīgi. Pavaicāt īsti Kasparam par to, ka droši vien saskarsmi ļoti plaši ar mūzikas producēšanu, rakstīšanu un tā tālāk, tagad pāraranžējot, izpildot tieši dziesmas no Opus Pro, no Alex repertuāra. Nu, kā tas atbalsojas tevi pašā, kā to sajūti? Nu, pirmkārt jau jāsaka, ka tur jau katrs, jau, kas piedalīsies pats droši vien, nāks ar savu artavu un tā pienesumu un redzējumu, kā tas, kā tas sajiet kopā ar to, ko varbūt tas konkrētais mākslinieks tagad dara. Bet nu, Alekša mūzika jau, un Hara, protams, arī lielā daļā tā ir, ļoti viegli pārnesās uz mūsdienām. Es nevaru teikt, ka tie nu, pamat tādi nu, nosacījumi, lai dziesma būtu hīts, ir mainījušies. Un tur tas ļoti labi tajā laikā tika izpētīts un izdarīts pēc mūsdienu standartiem arī akceptējam. Tā kā es domāju, ka ar to nav nekādas problēmas. Nu, visticamāk, jā. Visticamāk, ka mūsdienu standarti jā, ir radušies jā. Tur. Kas būs tas, ko mēs šorīt dzirdēsim? Vai tas būs kaut kas no tā roķīgā, jaudīgā gala, vai no tā rotaļīgā, vai romantiskā? Es pieļauju, ka tur arī ļoti daudz dažādi. Es teiktu, ka viennozīmīgi roķīgs, romantisks un... Šī ir mana mīļākā tēva dziedātā dziesma, Harija Zariņa mūzika un Normunda Beļska vārdi. Šī dziesma tika radīta tad, kad rados arī es, tad, kad es nācu šajā pasaulē. Un, nu jā, mīļais. Lūdzu. Klausāmies.
Paldies! Paldies tiešām gan raķīgi, gan rotaļīgi, gan jaudīgi. Viss tieši tā kā, nu, tā kā arī viņam patīk, es domāju. Jā. Tā. Paldies! 6. augusts, Lielvārdes parks, 8. vakarā. 8. vakarā tiekamies vienā kārtīgā rokoncertā. Papriecājamies kopā, paraudam kopā un nosinam kārtīgi Aleksi. Es tieši gribēju teikt, ka es jau gara acīm redzu, kā visi aplaudē, bļauj atkārtot asars list pār vaigiem. Jā, jā.